Šodien pirmizrādi piedzīvos Nacionālajā kinobalvē lielais Kristaps nominētā Dāvida Enerštreita un Ineses Skļavas dokumentālā filma Patrīcija. Un šodien viens no filmas režisoriem Dāvids Enerštreits un pati galvenā varona Patrīcija Ēdokļa. Mūsu labākā distanču slepotāja ir Rīta Panorāmas studijā. Labrīt! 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 Sveicu svētkos! Pirms mēs sākam šo svētku noskaņu Patrīcijai uzreiz uzdevums. Kurš ir oriģinālais plakāts, tev jāuzmina, tā tad atroda atšķirību. Vai ir kaut kāda atšķirība, tu vari pamanīt vai nevar? Jā, protams, kreisajā pusē. Tas ir mans uzlabojums, Reini, vakardienas. Es tiešām skatījos ilgi vakardienu Dāvida bildi Instagramā, un es nesapratu, kaut kas tur tā kā neštimē. Es nevarēju saprast, jo man likās, ka es to plakātu esmu redzējis, vai tā ir Patrīcijas automašīna, ko viņas atstājas. Es tev gribēju piesiet, ka tas ir mans jaunais auto, kur es iedabūju sadarbību kaut kādu. Un es pilnīgi iztālojos Dāvis ieraudzīt to simtnieku Splendid Palace un tad tā. Pat neiedomājos, kas tur fonā, bet ļoti labs plakāts sanāca ar kādu atspulgu. Jā, šovakar pirmizrāde. Tev ir uztraukums, tu neesi redzējis. Ko tu sagaidi no tā vakara, skatoties, ko tas Dāvids būs samontējis kopā ar kolēģiem? Jā, tas uztraukums jau arī ir visvairāk par to, kas tur beigās būs sanācis, jo ir tik daudz visa kā bijis. Laba, slikta, un es saku, ka... Būs interesanti paskatīties, kādā virzienā tā filma būs beigās aizgājusi. Mm-hmm. Nu, lai mēs tā varbūt ne tikai Patrīcijai dot uzdevumus, es tev arī vienu āķīgu jautājumu. Cik Patrīcijai normāli slēpes ir uz vienām sacensībām? Zini, tā pārbaudīšu. Kaudze, tur saliek strīpā. Bet nē, nu pašās beigās jau ir no rīta ir 2-3, ne? Pašās beigās, jā. Nu jā, bet tā, ka ierodies, nezinu, teiksim, 9. Nu, kādas sacensības, vai ne, ja tur klasika un slicovs, tad būs gan jau kopā ap kādiem 20 pāriem, bet tā... Nu, labi, tad skaidrs, ka tu kaut ko esi bijis tūlumā, ja? Tad jautājums tev, Patrīcija, cik kopējais materiāls bija garš, ka saliek uz montāžas programmā? Kā tu domā, cik tur bija tās stundas? Tu domā, ka es zinu. Es ceru, ka tu zini. Es domāju, ka ir ļoti daudz, tiešām ļoti Cik dienas varbūt esi skaitījus, jo tad ir filmēts, cik daudz? Nē, mums pašiem arī, man liekas, viss sajūtas un tas... Un īstenībā, nu tā, lai sevi nepalosītu un lai nebūtu pārāk sāpīgi par visu to, kas tur nav tajā filmā, tad īstenībā labāk, man liek, šobrīd par to vairs nedomāt, jo tik līdz tu aizdomājies par visām tām epizodēm, tā piezogās tas velniņš un liekas, varbūt tomēr tas tajā vietā būtu strādājis tā un tā. Bet šī ir patiesība, sakot, nu man ir... Jāteic, Ineses Kļavas atbildības zona bija arī filmas tapšanas laikā, un man liekas, tā ir diezgan liela lieta uzticēties montāžas režisoram. Cilvēkam no malas, kurš Patrīciju iepazīs klātienē šovakar. Viņas vēl nav dzīvē satikušās. Un tā, man liekas, ir lielā mērā arī šīs profesijas tā veiksmes atslēga. Tā ir tā montāžas režisora būtība, kad viņš redz ar mīlošu, bet kaulainu aci, to, kas tajā kadrā pat tiešām ir. Nevis tas, kas manā galvā filmējot, ko es tur redzu, būdams arī klāt un zinot visu to, kas varbūt kadrā nav. Un tāpēc tā sadarbība, man liekas, ir tik pareiza arī filmas veidojot. Bet, ja tas no sportiskā, galīgi neštimē, ne? Šāds variants. Ja tas tā, ka tev būtu jābrauc pa trasi, pa kur nekad mūžā neizbraukusi, ne? Pat pirms treniņa izbraukusi, kaut tev jau paslēpot, saprast, kā sniegs slīd. Jā, apmēram. Jā, bet skat... Īstenībā tiešām, es sajūtu, ka olimpiskajās spēlēs, kad tev nav vairs laika vispār iepazīties ar trasi, bet... Jā, bet tam jāraukli jau ir nevis mēs paši, bet tie skatītāji, kur arī par to trasi nekad nav braukuši. Iemācīties izkāpt, jā, tas jau mums ir grūti diezgan. Dāvis gribētu nedaudz ar Andreju Rastargu jau salīdzināt. Es atrodos, ka es viņu filmēju pirms jau gandrīz 10 gadiem vai pat vairāk. Tad viņam bija līdz, nu, nezinu, pilna istaba ar savām lietām, pats tur lampiņas pieskrūvē pašam, tur gludeklis pašam, tas, respektīvi, nu ne tikai tevi salīdzinu ar Andreju, bet daudz televīzijā, ka mēs tiešām daudz izdaram vienu pašu, un Andrejs pēdējā laikā ir arī sācis jau tos pienākumus sadalīt visiem pārējiem, nav tā, ka viens pats cilvēks montē, pēc tam saliek tā tālāk, cik tev grūti bija atdot to savu materiālu, kur tu visu laiku esi bijis blakus, un atdot cilvēkam, kurš Kā jau tu minēji, nav saticis Patrīciju. Man nebija grūti, jo mēs ar Ines esam vairāk kārt jau sastrādājušies pēdējo gadu laikā. Un es zinu, un ka viņa var argumentēt katru kadru, katras epizodes garumu, montāžas ritmu,
tā kā šajā ziņā viegli, un es vienmēr biju aicināts komentēt un piedalīties. Man varbūt tā drīzāk pat ir mana vaina un mana problēma, kas es cilvēks, kurš, nu, ja kāds iesaistās, tad es aizēju otrā plāna. Es diezgan tādā ziņā varētu tev piekrist, ka es esmu bišķi solists. Mēs esam pieraduši vienu cīnīties. Un tad, kad ienāk kāds cits komandā, tad es ļoti labprāt atdodu to daļu. Un tas varbūt līdz galam nav pareizi, varbūt ir drusku vairāk jau uzstājusi savu redzējumu. Bet tas tāds kompromiss, kā pareizāk rīkoties. Man liekas, ka te viss ir pareizi, lai gan, protams, ja mēs tinām to filmu, sākot ar pirmajām filmēšanas dienām atpakaļ, tad ir, protams, tur var domāt un sevi tikai mierināt. Nu tā, ka viņa būs vēl lielāka, kad viņu vispār visā pasaulē viņai skries visi pakaļ, nu tad man tur arhīvā būs tas un tas un tas, kur viņi vēl redzam daudz un dažādās epizodēs, kuras neviens vēl nav redzējis. Patricija pati teica, ka bija gan introverta pašā sākumā, man liekas, ir daudz jau mainījies. Nezinu, cik daudz tur dāvja pirkst, cik daudz vispār tas, ka sportistam ir liela pieredze un tas, ka tu pierod arī, ka kamera visu laiku ir līdzi. Bet ko tu pati esi skatījusies no tādiem dokumentāliem stāstiem sportā? Cik daudz laika? Vairāk tu grāmatām priekšroku vai tomēr ir kaut kāda stāsta par tenisu, basketbolu, vienalga riteņbraukšanu, varbūt slēpošanu, kas tevi ir uzrunājis pirms tam? Jā, vairāk, protams, tas būs filmu sēriju veida. Kadri, jā, ko esmu skatījusies tādas dokumentālos par sportu. Un, protams, interesanti tas viss ir, un par to introvertu mēs varētu teikt, ka tas noteikti ir Dāvida pirks, kāpēc šobrīd var atnākt zēteru un justies daudz brīvāk. Es ļoti atceros, kā mēs Patricijai lūdzām, lai nesaka, mums visu laiku tik ļoti piekslaigas. Jūs! Vai! Nu, tu lietojam. Es teicu, es tik vec vēl nejūtos, bet liels paldies, bet man liekas tagad jau ir. Ko es tev atbildēju? Ka tev ir tāpat, jā. Nu, mēs es viņu pazīstu jau 6 gadus, un vispār es atceros viņu kopš tāda vecu, un viņi man joprojām uzrunās jūs, bet tagad pēdējā gada laikā ir pozitīvs pārmaiņas. Katru reizi, kad es saku, es vienmēr piedomāju pie tā, vai tomēr šoreiz būs pareizi teikt tev. Ārprāts. Iedomājies, ko tas raksturo par to ģimeni. Būtībā tas jau nav tikai par mani, tā ir audzināšana. Mhm. Pielaist klāt to kameru, tu jau minēji, ka pēc kaut kāda laika tu pierodi, bet ko tas sportistam nozīmē? Nu, tev ir savas lietas, savus plānus, kā tu gatavojies, un tad tev ir viens, kurš vai varam piesprāst mikrofonu, un tad ir Miķi, Normunds. Miķi, citu Patricija ir iemācījusies to. Yeah. Miķi, ja, tad Miķi, ir būs. Normunds galvenais operators, kurš arī noteikti viss kaut kur it kā nav baigi skaļais un nekomandē, bet viņš vairāk dokumentē un kaut kur piezogās. Nu, nav brīža, ka tev jā, Nu. Dāvids ir daudz uzbāzīgāks nekā Normunds. Nu, Normunds tāds tā ļoti, ļoti pieklājīgs vispār. Nu, kaut kādam balansam jābūt komandā. Jā, tas tiesa, bet protams, sākumā tas tiešām ir brīži, kad tas ļoti kaitina un liekas, nē, tā kā lūdzu atstājiet mani vienu un tā, bet nezinu, es savukur laiku jau pieradu un liekas, ka ar to vispār vairs nav problēma. Mums būs... Man liekas, to tu saproti tikai tā, ka es zinu, ka man brauc uz manām mājām filmēt vienu raidījumu. Tu man likās arī tā, nu, tā, šeit ir jāpiekārto te tas. Tu to visu noliec vispār malā vai arī gatavojies? Nē, tikai? Protams, tas sākums bija jau tāds, zini kā, ielaist savās mājās un tā ar tām kamerām. Tu par visu aizdomājies, ka varbūt tas nav labi, šitas nav labi, bet... Beigās jau tu saproti, ka tā jau ir tā dzīve, vai ne? Tu nevari vienmēr visu izdarīt tā, lai būtu perfekti un izcili un ar visu apmierināts. Un man liekas, ka šajā ziņā tai filmai būs daudz lielāka vērtība tādā ziņā, ka tā ir vienkārši realitāte. Tur nav nekas tā kā uzpūsts no, vai samākslots. Un, jā, tā ir nu jā, un, tu, un, tu, un galvenais, tu filmējot šādu ģimeni, tu apzinies, ka nav absolūti nekādas jēgas no tā, ka tu stāsti, ka Dieva dēļ nekārtojiet, Dieva dēļ netaisiet mums pusdienas. Nu, tam nav vispār nekā, jo tu, pat ja viņi tagad saņemsies un pārkāps sev pāri un centīsies mūs neaicināt pie galda, tas viņus padarīs vēl nelaimīgākus par to situāciju. Un tu visu laiku, un tu saproti, ka ja reiz ģimene ēd un mēs to gribam filmēt, tad tur nevajag būt arī šķīvi man, operatoram un vēl varbūt skaņiniekam un kam tur, kur gaida, vai ne? Bet to visu, un tur jāmāk lēnām ar to saukt, ieaugt un dažkārt arī noupurēt varbūt to filmēšanas epizodu un pasēdēt ar tēti, mammu, visiem pie tā galda, kā ģimenei un aizmirst to un tādā lēnā garā jau notiek tā visa saukšana, iepazīšanās un uzticības un nopelnīšana.
Jūs viens otram arī varat varējāt šo jau visu gadu laikā būt ļoti noderīgi. Tev ir arī sadarbības ar dažādiem sponsoriem, kur tu var paprasīt padomu, kā pareizi iemontēt video vai ne. Vai viņš labāk slēpo tagad arī? Viņš nav redzējis. Viņš tikai man vienmēr atsūta reizes, kad viņš ir uz slēpēm. Man liekas, ka katru reizi, kad tu esi, tad tikai fotogrāfija, video netiek. Tikai tas, diemžēl, nav ļoti bieži. Nē, viņi man ir teikusi, ar šīm slēpēm uz ceļa, uz, es atceros laukos, kaut kad bija foršs, tā, smuks ceļš nosnīdzis, un es, man tad tīri okay, slēpīts un Patrīcija. Tev nav žēl savu slēpju. Es tā nokaunos, labi, vajag špūrīt savējo un tā, bet... Nu jā, īstenībā par tām epizodēm un Patrīcijas noskaņojumiem mēs šīs nedēļas laikā pietiekam daudz reizes to filmu redzēsim, un tad mēs kopā varēsim paspriest. Un viņi man teikuši, ka interesanti, es tev varēšu parādīt, tajā vietā, tajā reizē es biju dusmīga un pikta, kāpēc man filmēja, vai tur es biju priecīga. Man būtu ļoti interesanti tagad to uzzināt, kurā no tām vietām, kāds viņai ir bijis noskaņojums. Tā kā šo nedēļu būs daudz iespējas, jo mums būs arī vairākas tikšanās ar skatītājiem, Pļaviņās, tev dzimtajos Vecbebros, jā, Rīgā, vairākos kinoteatros, fórumā, Bizē. Būs Patrīcija arī patiklāt brālis, es būšu un tā kā tādā. Splendid Palace, man liekas, to popcornu tur ir šķiet, ka nevarēja nopiekt, bet tā tu varētu visu laiku pa vienam mēs dāvīm, bet kaut kas nepatīk, lai es to sēžu kaut kur priekšā. Bet lai forši izvies šīs pirmizrādes vakars, kā minēja, tur daudz emociju būs. Vēl tu gribēju piebūt. Man ir viena svarīga šīs dienas ziņa, kas man noteikti ir jāpasaka, un līdz ar to arī paldies Mistrus Media par filmas producēšanu, uzticēšanos un ņemšanu mani savā pulkā, ka filmai būs startotiska pirmizrāde. Un tā notiks maija sākumā Minhenes dokumentālo filmu starptautiskā festivālā. Tā kā Patrīcijas filmu būs redzama arī lielākajā Vācijas dokumentālo filmu festivālā maijā. Tā kā būs vēl par ko uztraukties mums visiem kopā. Pa ceļam uz pasaules čempionātu hokejā uz Čehiju var iebraukt arī Vācijā pastīties, kā tad uztver šo filmu ārzem skatītāji. Paldies vēlreiz apsveic ar svētkiem un ar nepacietību gaidām filmu Patrīcija. Tiekamies kīno. Paldies.